Re, viss ēters ir te! Notikumu un personas, pateicoties kurām pirms gadsimta tika divināta mūsu valsts, joprojām neatstāja vienaldzīgus ne tikai vēsturniekus. Arī Dērtī Dīla teātro izrāda Andrievs Niedra trilleris ir sava veida skatījums no cita leņķa. Šajā gadījumā no Niedras tautas nodevēja atmiņām. To atdzīvinājuši aktieri Kārlis Krūmiņš un Emīls Kivlinieks, kā arī režisors Valters Sīls. 18. novembrī notiek gājiens no Kārļa Ulmaņa. Tad zinot nedaudz vēsturi, tad man rodas jautājums, tiešām tas ir mūsu ideāli, tiešām, bet ir arī citas versijas, un tas, man tas liekas kaut kā godīgāk. Vai tādēļ, ka tu neesi uzvarētājs, vai tavs skatpunkts tādēļ ir mazāk vērts? Bet tajā pašā laikā ir ļoti interesanti, kā ar to tika galā, kā ar šādu neērtu figūru tā laika valsts tika garā. Vāciešu bolševiki ģenerāls Balodis Manteifeļa Liepājas pučs un Niedras valstiskās idejas pret Ulmaņa idejām. Šo faktu gūzmu varētu saukt arī par vēsturisku lekciju. Patiesībā caur šo darbu, tā bija tāda tiešām vēstures stunda un tāds ceļojums, kur varēja piepildīt kaut kādus tos kambarus, kur zināšanas bija jau aizmirstas vai neeksistēt. Un kaut arī saturu var pielīdzināt enciklopēdijas citēšanai, aktieri Niedras stāstu vēsta ironiskā veidā, izmantojot tā laika teātra spēles elementus. Viņš pats par sevi ir bijis ļoti asprātīgs cilvēks. Ļoti asprātīgs, to pierāda dažādi viņa atstātās gan grāmatas, gan arī šī pati grāmata, kur viņš apraksta šo situāciju. Tad mums likās arī pilnīgi adekvāti, ka mēs arī asprātīgi mēģinām viņu attēlot. Jāciņas! Mums jābrauc! Man kaut kā negribas! Man ir pavēlēts! Jābrauc! Bet man negribas arī pavēlēt klausīt! Man ir pavēlēts! Izrādes veidotāji to sauc par trilleri, taču drīzāk tā ir traģikomēdija. Jo arī mūsdienu politikā ir piemēri, kad nopietni cerot uz varu, politiķis ir pielīdzināms karikatūrai. Jānis Lācis, Olofs Peršavicis, Latvijas televīzija.